mašmalas. Nekā nemīļ, jo mēs esam šeit un grasāmies šeit arī palikt. Ārā ir mīnus 26 grādi. Plakrabau no otrā, bet labvēlīga. Bet tas netraucējam 4. Sezonas. Pirmajam raidījumam. Laisties gaisā. Kā balonā! Tāpēc? Roka uz pulsa un sākam! Šodien raidījumā redzēsiet. Studenti laiši pasaulē. Mīlestības svētki. Akta pret pirātismu. Un ballīšu ziņas. Diemcēm februārī Žagarkanas lēpošanas trasē norisināsies ziemas sporta spēles starp Baltijas augstskolām. Ir padomāts par visu. Būs jautri, traki un interesanti. Pieteikties var Latvijas universitātes studentu padomas birojā Rāņu Bulvārī 19. Arī cenas būs diezgan draudzīgas. Inventārs būs pacēlēts uz autobusu tikai 10 matu. Tad kā, laižam! 4. 9. februārī, 2001.00. Jums visiem ir jādodas uz klubu šokolādi, kur visu mīlētāju dienā notiks datorikas, fizikas un matemātikas, sociālo zinātņu un pedagoģijas un mākslas fakultāšu, kopīgi rīkotais pasākums un rūktais skupsts. Rūkts! Tāpēc nenokavē un tiekamies jau tur! Vai jūs zināt, cik jauniešiem mūsdienās patiesībā ir liels iespējas? Apceļot pasauli, palīdzēt kādam, izdarīt kaut ko nozīmīgu. Par to arī? Nākamais sižets. Ārāks īstākais ledus laikmets. Lai sasildītos bez maz vai nekas cits neatliek, kā atsaukt atmiņām brīnišķīgo iepriekšējo vasaru. Un studenti, arī tev ir jāsāk meklēt iespējas, kā pavadīt neaizmirstam nākamo vasaru. Un viena no šādām iespējām ir pieteikties studentu Work and Travel programmā. Kas tātad par programmu, to tūlīt mēs noskaidrosim. Tātad Work and Travel programma, kas ir domāta studentiem, viņi sevī paredz, ka jūs varat studentieši var doties uz ASV uz 5 mēnešiem kopā. 4 mēnešiem viņi var strādāt un 5. mēnesi viņi var ceļot. Tā kā tas ir vairāk
pieredzes apmaiņas programma, kad aizbraukt, pastrādāt, paceļot un gūt nenormāli daudz pieredzes no dzīves. Erasmus varbūt ir savādāk, kad tie studenti, viņi aizbrauc studēt un tas ir vairāk varbūt... Viņi brauc jau zinot, ka viņiem tā kā būs nodrošināta studijas, tie vieta augstskolā kojas varbūt, un viņi neiegūst tik lielu pieredzi meklējot to darbu un neaizbraucot varbūt tik lielu attālumu, kur ir pavisam cita vide, ka viņiem ir jāaiziet cauri vairāk problēmām. Tas ir tieši dzīves lielāka pieredze atšķirībā no citām programmām. Jūs varat izvēlēties jebkuru štatu ASV. Vispopulārākie ir Miami, New York, Los Angeles un Hawaii salas. Pastāst par prezentācijām, kur studenti var uzzināt vairāk par šo programmu. Prezentācijas mēs rīkojam Latvijas universitātes telpās, ekonomikas un vadības fakultātē katru trešdienu, 300. Kabinetā, pulkstens 6. Un jā, ik viens, kas grib, var drošināk paklausīties, vai varbūt viņš grib braukt, negrib braukt, kaut vai atnākt ar saviem draugiem līdzi un uzzināt varbūt kaut ko jaunu. Ilusīvi, kad ir tāda iespēja tikt uz Ameriku strādāt, ceļot, un tas man šobrīd ir ļoti aktuāli, tāpēc, ka, nu, manuprāt, esmu tā kā nedraudz saslimas ar ārzemēm, jo tikko biju Erasmusā un sapratu, ka ir kādas ir cilvēkiem iespējas, kur braukt un ko redzēt, un cik daudz ir studentiem iespējas, un ka tās ir jāizmanto. Pazīstami bijuši, un pēc tām bildītēm un video, tā kā gribētos arī tur mokt. Kā domā, ko tu iegūsi no šīs programmas? Baigot dzīves pieredzi, visādās ballītēs, naudu iegūšu, es ceru. Tad, Raimond, tu arī esi šīs programmas veterāns. Pastāsti, ko tu šovasar, pareizāk sakot, pagājuši vasar darīji Amerikā? Es biju Amerikā, Colorado Springsā, kur mēs devāmies ar diviem latviešu draugiem. Es mācās augstskolā turību, viņi tika izvēlēti darbam Broadmoorā. Un es domāju, kāpēc nepamēģināt, es biju dzirdējis par šādu programmu. Man tieši aizpagājuši, kad viens draugs piedalījās arī programmā caur studentūru, un viņš brauc Hawaii-slām. Es domāju, ka es varētu dabūt vīzi caur viņiem un braukt, meklēt laimi tur un mēģināt atrast tur darbu. Un atradi? Protams. Un pastāst, ko tu tur darīji? Sākumā es gāju caur visādām viesnīcām šām te, kaut gan es arī gāju tajā Broadmoors viesnīcā mēģināt atrast darbu, tur man diemžēl nebija vakances. Tad es gāju. Es biju vienā vietā, kur bija tāds alkohola veikaliņš maziņš. Un tur bija strādājuši pirms tam latvieši arī, un tā man tur paveicās atrast. Ko tu ieteiktu tiem studentiem, kur tagad domā, ka jā, es gribu braukt, bet tomēr man kaut kas attur. Ko tu ieteiktu, lai viņi beigtu vilcināties? Nu, cik ilgi tu esi students? 4 gadus maksimums varbūt, ja tu eji uz maģistriem, tu esi varbūt 6 gadus students. Nu. Kad tu vēl aizbrauks Hawaii salām, teiksim, padzīvot pa brīvu vai uz citu vietu Amerikā? Ja tu to neizdarīsi, man tās nožēlos vairāk nekā izdarot to. Nesen noslēdzās projekts Mīlestības svētki 2012, kurā cilvēki tika aicināti ziedot asins. Blood! Labāk kāzē nodod asins, Ermin. Ok. Morfijas, nav? Labdien! Un tad pretī pie loga labarā. What? Windows? Mēs lūdzu nodarbojamies ar konfidencionālu informāciju. Ko tas īsti nozīmē? Kā
Space Events, no? Salīdzināt rokām kādās. Mums ir Igauņu ūdens, Kolumbijas cukurs, Krievu sola, Argentīnas rieksti, klīju cepumi un zoo cepumi vēl. Latvijas šitie ir ieteikti. No tām tas nolādēs legāli. Nevienu. To drīz vairs nevarēs darīt. What the? Akta dēļ. Kas ir akta? Vai tu zini, kas ir akta? Nezinu. Nu, tas ir tā kā Eiropas Savienībā pieļauj kaut kāds līgums, kas runā par to, kā aizsargā visādu intelektuālo īpašumu un visādas citas lietas tāds. Kas ir akta? Nezinu. Paldies. Par intelektuālā īpašuma aizsardzību. Tas ir tas, ka mums tagad internetā būs ļoti grūti dzīvot. Mūsu privātās dzīves tiks nereāli izpētītas un viss baigi slikti. Nav nejausmas. Akta. Rakta akta, ja? Akta. No, lai aizsargātu cilvēkus, kas rada intelektuālo kādu īpašumu, lai viņi tās tiesības aizsargātu uz viņu īpašumu, lai cilvēki, ka maksātie, viņi izmanto viņu īpašumu. Vai jūs zināt, kas ir akta? Līguma jēga tiek aprakstīta kā starptautiskā aizsardzība intelektuālajiem īpašumam. Tam vajadzētu aizkavēt produktu un preču zīmju viltošanu. Intelektuālais īpašums nevienā brīdī nav definēts pašā akta. Tas varētu nozīmēt preču zīmes, un tas varētu nozīmēt arī jebkuru ideju vai informāciju, kura varētu aplikt ar autortiesībām, aizliegt un kriminalizēt. Tas atstātu neiedomājumu iespaidu uz internetu. Brīdī, kad akta apstiprinās, tā noteikumi tiks ieviesti ar varu. Sekas, ar kurām mums jārēķinās. Interneta cenzūra, ierobežota vārda brīvība, zaudēta tīkla neutralitāte dažādu protokolu aizlieguma dēļ, pilnīga tiešsaites darbība novērošana, ierobežota brīvība un cilvēktiesības, sodi, piemēram, interneta atslēgšana, un mēs iegūsim tieši neko. Vakarā vēlā, kad glāzes jau pilnas, studenti spiežas pie zvaigžņotās mildes. Klinta tos vada pa miglotām takām. Un tieši tāpēc arī mēs sakām. Ušīlam. Saņas. Iepšu. Balīšu ziņas. Wow, Lelda un Ermī, tas tik bija pieteikums. Man šķiet, ka šoreiz jūs pārspējāt paši sev. Bet skatītājiem, ko es varu teikt, man ir ārkārtīgi liels prieks būt arī šajā sezonā kopā ar jums. Jāsaka, ka šoreiz balīžiņas būs mazliet savādāks un arī turpmāk. Mēs esam mainījuši mazliet saturu, bet par to jūs arī redzēsiet turpmāk. Lai arī šobrīd ir diezgan augsta un drēgna ziema, ceļojuma sezona nemaz nav aiz kalniem. Tāpēc 10. februārī es tev iesaku doties uz Stīpsalu, jo tur norisināsies turismu izstāde gadatirgs Baltor 2012. Kas tad ir Baltor? Tā ir plašākā turismu izstāde Baltijā, kas katru gadu atklāja jauno turismu sezonu. Šogad tajā būs 250 eksponenti, kā arī 600 dalību valsts no 40 Eiropas, Centrālās Āzijas un Tuvā Austrumu valstīm. Sagatavojies ceļojumam jau laicīgi. Šodien jau mūsu raidījumā tu dzirdēji, ka lielākais Baltijas asins ziedošanas projekts Mīlestības svēt 2012, kur organizēs 7 Latvijas augstskolas, ir tikpat kā noslēdzies. 9. februārī dotos Sapņu fabriku, kur arī notiks noslēguma koncerts. Piedalīsies populāri un studenti video iemīļoti mūziķi. Turklāt pasākumu papildinās ugunīgas dejas šovs, būs arī konkurs un pārsteiguma balvas.
Katrs varēs baudīt šos mīlestības pilnos svētkus un varbūt atrast savu otro pusīti. Šo piekdienu tev ir jādodas uz depo, ja esi kārtīgs Bob Marley cienītājs. Viņam dzimšanas dienas svinības. Būs regai ballīt visu cauri nakti. Uztaisies mākslinieki, kur nosaukumi ir ļoti interesanti un piņķerīgi. Man ir aizdomas, ka kādam ir vācu saknes. Bet es tev iesaku pārliecināties par to. Arī pavasars jau tūlīt sāks klauvēt pie tavām durvīm. Un tu noteikti gribēsi iemācīties kādas karstas kustības. Tāpēc nenokavē. Līdz 10. februārim Dejas to the Glamorous Dance uzņem dejotājus gan Liepājā, gan Ventspilī, gan Rīgā, gan iesācējus, gan profesionāļus. Viņi piedāvā apgūt laikmatīgās dejas, šovadējas, street dance, hip-hop dance, arī pārējās. Un viņi sūta siltas sveicienus. Ja nāks ar draugiem, būs arī atlaides. Kā jau tikko redzēt, ballīžziņu saturs patiešām ir mainījies. Tādēļ ir mazs konkurss, kur mēs izsludinam. Tieši šajā sakarā, kad ballīžziņas mainīs nosaukumu, jūsu uzdevums ir izdomāt, kāds tas varētu būt. Tādēļ sūtiet savus ieteikumus uz Twitter kontu, un tas laimīgais cilvēks, kur nosaukumu mēs izvēlēsimies par jauno ballīžziņu nosaukumu, tas saņems kādu īpašu balvu no Kiwi komandas. Paldies, ka skatījāties! Un tiekamies jau nākamnedēļ! Cerams, ka būs siltāks!